Un turpinot skaidrot partiju viedokļus attiecībā uz šodien gaidāmo balsojumu par valsts prezidentu, esam sazvanījušies ar apvienotās saraksta Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Edgaru Tavaru. Labrīt! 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 Jā, apvienotais saraksts ir izvirzījis savu kandidātu uzņēmēju Uldi Pīlēnu. Kāda jums ir pārliecība par savu kandidātu un kādas izredzes ir Uldim Pīlēnam ieņemt valsts prezidenta amatu? Jā, apvienotais saraksts no savu izvirzīšanas, savu dibināšanas, izveidošanas brīžu, kā pirms vēlēšanām, tā arī pēc vēlēšanām mēs solījām, ka mēs virzīsim savu valsts prezidenta kandidātu. Mēs konsekventi to esam arī izdarījuši un izvirzot Uldi Pīlēnu valsts prezidenta amatam. Un šodien, jā, šodien ir deputātiem šī izšķiršanās, kāda attīstības ceļa mēs iesim. Lai mums būs visu laiku labākais prezidents, kas, zinām, mērā mums ļaus lepoties pašiem sevi un mūsu zemi. Vai mēs turpināsim dzīvot kā līdz šim? Šodien ir tāda lielā izšķiršanās. Un ja šis jautājums tu konkrēti atbalst kādam, vienam vai otram vai trešajam kandidātam, tad, diemžēl, šobrīd bez 28. No rīta vēlēšana dienā atrodot šeit Saeimas namā, es vēl nevaru skaidri paust pārliecību, kad vienam, otram vai trešajam ir pilnīgi skaidrs garantēts atbalsts. Tāda atbalsta šobrīd nav. Un kā jau jūs arī publiski paudāt, kā arī citu frakciju kolēģi ir publiski pauduši, ņemot vairāk, kad mums nav koalīcijas vienošanās, kad varētu arī nebūt tikai koalīcijas prezidents, bet plašāks skatījuma prezidents, tad arī opozīcijas partijām liela loma, un opozīcijas partijas šo situāciju, protams, nesteidz atklāt savus kārtas, maigi izsakoties. Tā kā redzēsim līdz balsojumam, kāds laiks vēl ir, būs debats. Būs pārstāvju uzstāšanās, un mēs, protams, ļoti ceram, ka mums būs prezidents, kurš transformēs mūsu ekonomiku, un nevis neveiksmes, bet veidos veiksmes, būs mūsu komandas kapteinis, iedvesmotais, stingrs, prasīgs un redzēt taisnīgs. Tāda ir apvienotā saraksta pozīcija. Jā, publiskajā telpā izskan iespēja, ka pēc valsts prezidenta vēlēšanām varētu būt kādas pārmaiņas valdošajā koalīcijā. Vai jūs, prāt, šāda iespēja pastāv? Izslēgt nevar. Apvienotais saraksts politiskajā tirgu neiesaistās. Mēs nesolam nevienam kādus amatus nākotnē vai vietu pie koalīcijas galda apmaiņām par to, ka lai tikai nobalsot par mūsu prezidentu, jo tādējādi mēs nonāktu pretrunā pašas sevi un no saviem dotiem solījumiem vēlētājiem. Es nevaru izslēgt, protams, tas tā varbūt nebūtu mūsu ieskatā godīga spēle, mūsu sancenši atbalsta savam valsts prezidenta kandidātam sola šādu politisko labumu kādam. Mēs esam par godīgu spēli, arī politika. Izslēgt es nevaru šādu iespēju mūsu kolēģu rīcību. Sakiet, lūdzu, jūsu prognoze, cik liela ir iespēja, ka šodien patiešām valsts prezidents arī tiks ievēlēts, vai arī netiks ievēlēts, un tad jūnijā ir nākamās vēlēšanas? Es jau esmu iepriekš prognozējis arī cits starp arī Latvijas televīzijā, kad es dodu stipri vairāk kā 50% no šobrīd man zināmiem lielumiem, kad valsts prezidents tiks ievēlēts.